Latvijas mūzikas vēsturē 20. Gadsimtā pirmie vārdi, kas nāk prātā, ir tieši Jānis Ivanovs un Adolfs Skulte, kā šie te galvenie un svarīgākie, nozīmīgākie stūrakmeņi latviešu simfonijas žanrā. Te varbūt bija tādi divi iemesli, kādēļ es izvēlēju tieši Lāču plēsi. Nu, Imanola ir viens tas, ka, protams, ka, manuprāt, šī tēma ir ļoti piemērota valsts svētku koncertā, un, vienmēr, daži Lāču plēsis ir latviešiem ļoti svarīgs varonis, un viņš ir saistās ar tādu valsts spēku. Un tā. Otrs, protams, ir tāds varbūt egoistiskāks iemesls, ir tas, ka es pieļauju, ka daudziem nebūs noslēpums, ka mans tēvs arī savulaik uzrakstīja tādu skaņdarbu, arī ar nosaukumu Lāču plēsis. Redzēt citu interpretāciju šim pašam stāstam, absolūti, protams, citā žanrā, cita muzikāla valoda, pilnīgi absolūti viss ir cits. Vienkārši, ja tu neesi kādreiz dzirdējis Ivanova Lāču plēsi, bet tu esi dzirdējis Liepiņu Lāču plēsi, varbūt tas ir interesanti to šobrīd tā apstīties. Karazīm personīgi man. Es izvēlējos tieši 9. Simfoniju kā sev tajā brīdī un arī šobrīd tādu vistuvāko un gan tajā muzikālajā valodā. Un, manuprāt, ļoti interesants skaņdarbs ne tikai tajā, kā viņš muzikāli uzrakstīts, bet arī tajā visā idejā, ko Skulte centās pavēstīt. Viņš ir ļoti iztēli, ir aizsinošs un ļoti tāds dzīves, kādā ziņā viņš ir ļoti tēlains skaņdarbs. Pirmā ar pārvisam ir, ka šie, protams, ir Latvijas 20. Gadsimta lielākie simfoniķi. Uz tikšanos 17. novembrī Liepājā.